Re, viss ēters ir te! Bet mēs jau minējām 13.30 militārā parāde, un tajā piedalīsies dažādi mūsu Nacionālo bruņoto spēku spēki. Un ar vienu no tiem pārstāvi, kāpēc izvēlēties šādu profesiju un ko nozīmē vispār dienēta Nacionālo bruņoto spēkos, mūsu Ilze kolēģi ir gatava stāstīt plašāk šobrīd. Labrīt, Ilze, vēlreiz! Labrīt! Labrīt, jā, tik tiešām šorīt manu sarunu pievienojas viens no parādes dalībniekiem, Jānis Ķēniņš, Nacionālo bruņoto spēku, gaisa spēku, aviācijas eskadriļas pilots, virsleitnants, kurš priecēs mūs, demonstrējot gaisa spēku tehniku. Labrīt, Jāni! Labrīt! Labrīt. Vispirms jau jautājums, kādas ir šorīt jūsu sajūtas Latvijas dzimšanas dienā? Sajūtas ir noteikti ļoti, ļoti saviļņojošas, jo tomēr ir pienākusi Latvijas valsts dzimšanas dienas diena, agres ļoti rīts, diezgan vēss, bet sajūtas ir noteikti tāds ļoti, ļoti saviļņojušas. Kā jūs teiktu, cik būtiski ir mums ikvienam apzināties 18. novembra nozīme? Es domāju, ikvienam tas ir ļoti, ļoti tāds apzināties, cik tas ir svarīgi, īpaši valsts dzimšanas dienā, un katram izzināt šo te vēsturi un īpaši šo te dzimšanas dienu, jo tā ir dzimšanas diena varbūt ne tikai valstī, bet ikvienam no mums ir katram, un tad tām sajūtām vajadzētu būt visiem ļoti saviļņojošām un tādam ļoti, ļoti priecīgām. Sakiet, Lūdzu, kāpēc izvēlējāties dienēt Nacionālajos bruņotajos spēkos un par savu profesiju izvēlēties pilota profesiju? Tā izvēle noteikti nāca ar laiku. Nebija tā, ka bērnībā es vienmēr esmu vēlējies kļūt karavīrs. Noteikti sākumā, kā vismaz bērnu, vēlējos kļūt par policistu. Bet tas viss noteikti sākās jau, kad bija maziņš, kad turējos mammai tētim pie rokām bruņoto spēku parādē 18. novembrī, kad redzēju jau gaisā esošu lidaparātus. Tajā laikā, protams, neapzinājos to, bet jau likās, ka tas ir ļoti kaut kas wow, bet noteikti ļoti neaizsniedzami. Laikam ejot, iestājos Nacionālā aizsardzības akadēmijā pēc vidusskolas, pabeidzu akadēmiju un jau tuvāk jau gaisa spēkiem, neapzinoties, bet arvien tuvāk un tuvāk, nokļuvu gaisa spēkos, gaisa spēku kursā, tad jau tālāk aviācijas eskadriļā, kas jau ir saistīts jau ar lidošanu, un tur arī attiecīgi uzsāk savu dienestu, jau sākumā kā tehnicis, vēlāk borta inženieris, un palidoju jau ar Mi-17 mūsu gaisa kuģiem, izbaudīju, kā ir lidot, un tas man ļoti iepatikās, un es sapratu, ka to es vēlētos darīt visu atlikušo dzīvi. Un tad pavīdēja tāda iespēja kļūt arī par pilotu, izturēju šos te kursus pilotu, visus tādus tā kā izturēju visas prasības, un tā nu es nokļuvu, un tagad esmu jau par pilotu ticis. Vai var teikt, ka esat piepildījis savu bērnību sapni? Jā, noteikti. Nevelti man arī uz lidotāju ķiveres aizmugurē ir angliski teikt living a dream, dzīvoju sapnī, un es noteikti jau var teikt, ka šis sapnis ir piepildīts. Un par šodien gaidāmo parādi, kāds ir tas galvenais uzdevums, vai viss jau ir sagatavots, un cik kopumā ilgs un sarežģīts ir šis te sagatavošanās darbs? Tieši no gaisa spēka perspektīvas, tieši no lidotāju, šis sagatavošanās process ir salīdzinoši ilgs, jo visilgāk ir plānošana par dalībniekiem, par gaisa telpas pieteikšanu, par lidojumu plānošanu. Tas viss aizņem, godīgi teikšu, kāds vismaz pāris mēneši. Pats lidojuma fāze, jau kas, ko jūs arī redzēsiet gaisā, tas aizņem, jo krietni mazāka laika, bieži vien pietiek jau divām dienām, ja laikapstākļi atļauj, treniņus varam nodrošināt, tad šis te process vairs nav ilgs. Bet tas ir pietiekami sarežģīts, jo tas nav viegli sakoordinēt lēni lidojošu gaisa kuģus dažādos augstumos ar ļoti ātri lidojošiem gaisa kuģiem. Jā, un pieminējāt arī laikapstākļu, šī brīža prognoze liecina, ka dienā un pēcpusdienā, kad gaidām parādē, būs mākoņēns laiks. Šobrīd Rīgā nokrišņi netiek prognozēti, bet visai spēcīgs un arī brāzmaiņa ziemeļa puses vējš. Vai šādi laikapstākļi ir piemēroti lidojumu? Jā, apstākļi patreiz ir īstenībā ļoti labvēlīgi, lai notiktu lidojumi. Jā, vējš varbūt var mazliet ieviest kaut kādas korekcijas, bet vējš pārsvarā netraucē. Galvenais, lai nav kādi zemi mākoņi un tieši, kā jūs minējāt, lai nav zemes sniega mākoņi virs Krasmalas, tad jau viss būs kārtībā un lidojumi noteikti notiksies. Kāds būtu jūsu novēlējums Latvijai dzimšanas dienā? Latvijai dzimšanas dienā noteikti būtu stiprai, neatkarīgai, un visiem iedzīvotājiem noticēt pašiem sev, jo neviens cits, es domāju, kā vien mēs paši tikai spēsim celt un nosargāt mums.